Un mūsu rīcībā ir jaunākie SKDS partiju reitingi. Aprīlī vislielākais kāpums ir partijai Latvija pirmajā vietā. Uz jautājumu, ja rīt notiktu Saeimas vēlēšanas, par kuru politisko apvienību vai partiju jūs balsotu, lielākā daļa atbildēja par jauno vienotību. Tad jaunajai vienotībai 11,1%, tālāk sako Zaļo un Zemnieku savienība 9% un trešajā vietā izvirzījusies Latvija pirmajā vietā 7,8%. Salīdzinājumā ar iepriekšējo mēnesi martu jaunās vienotības reitings nedaudz kāpis, Zaļo un Zemnieku savienībai minimāls kritums, bet Latvija pirmajā vietā aprīlī piedzīvojusi kāpumu par vairāk nekā 2% atstājot aiz sevis apvienoto sarakstu un progresīvos. Tālāk Nacionālā apvienība stabilitātei, kas ir viena no trim partijām, kurām aprīlī reitinga kritums un Saskaņa. Pārējām partijām ko šeit neredzam, reitings ir mazāks par 1%. Bet par ko balsot aprīlī nezināja 25%, bet nepiedalītos vēlēšanās 9,9%. Un ja pārreikinām partiju popularitāti starp balstiesīgajiem, kuri aptaujas brīdī bija izlēmuši par ko balsot, tad redzams, ka 5% barjeru pārvarētu 7 partijas, un tas ir tās, kuras ir pārstāvētas parlamentā pat laban. Pirmajā vietā jaunā vienotība, tad Zaļo un Zemnieku savienība, un, kā jau minēja, kāpums aprīlī partijai Latvija pirmajā vietā. Tas ļāvis pakāpties tev uz trešo pozīciju. Tad seko apvienotais saraksts progresīvie Nacionālā apvienība un stabilitātei. Kas vēl jāpasaka, kopumā aptaujā piedalījās gandrīz 1800 Latvijas pilsoņu, un tā tika veikta gan klātienē, gan internetā. Ar partiju reitingiem detalizētāk varat iepazīties LSM.lv un mūsu sociālo tīklu kontos.